30. septembrī eksploatācijā nodotas Daugavpils teātra aizkulišu plašās telpas – dekorāciju krātuve, kas renovēta pirmo reizi daudzu gadu desmitu laikā. Tagad divlīmeņu telpa būs nevien ērta darbam ar teātra skatuvi, bet arī droša kultūras iestādes darbiniekiem. Krātuvas remonta projekts tika izstrādāts pirms dažiem gadiem, un šogad pašvaldība piešķīra finansējumu tā īstenošanai. Trīs mēnešu laikā izdevās izremontēt veco grīdu, sienas, uzlabot apgaismojumu, ievērojumu paplašināt noliktavas otro stāvu un izveidot atsevišķas istabas rekvizītu uzglabāšanai. Telpa kļuva gaišāka, drošāka un labāk aizsargāta no mitruma. Tuvākajā laikā vēl būs nepieciešams iegādāties telferi, piekaramo pacēlēju smagu dekorāciju pārvietošanai. Teātra darbinieki izsaka pateicību pašvaldībai par šīm patīkamajām pārvērtībām un aicina savus skatītājus uz izrādēm. Tagad, kamēr galvenā skatuve vēl nav atbrīvota, izrādes tiek rīkotas uz otrā stāva eksperimentālās skatuves, bet no oktobra vidus līdz ar iestudējumu Kaija 1 pirmizrādi plānots, ka teātra cienītāji varēs vērot aktieru spēli uz galvenās skatuves. Plašāka informācija par izrādēm atrodama Daugavpils teātra oficiālajā vietnē daugavpilsteatris.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils pašvaldības sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.